Draudzīga tikšanās Rīgas centrā. Uzņēmēji no dažādiem Latvijas novadiem sēdušies pie viena galda. Šoreiz viņi nav tikušies, lai kaltu jaunus biznesa plānus. Viņus kopā aicinājis Krišānis Kariņš, kas arī savulaik bijis veiksmīgs uzņēmējs, bet tagad ir Eiroparlamenta deputāts. Man ir iecere ar šiem cilvēkiem kopā doties, kā es līdz šiem esmu diezgan daudz pats braucis pa skolām un ticies ar vecāko klasu skolēniem, tie, kuri tūlīt beigs vidusskolu, runāt ar viņiem ar domu un ar cerību, ka, kā saka, šie te citi uzņēmēji arī no savas pieredzes varēs iedvesmot vienu otru jau tagad, kā saka, skolā būdam locīt smadzenes un sevi iestādīt nevis, kurš man ko piedāvās, bet ko es citiem varu piedāvāt. Lai stāstītu jauniešiem par uzņēmēju darbības pieredzi, Kariņš aicināja vairākus savarot lietpratējus piedalīties iniciatīvā Uzņēmīgi cilvēki Latvijas izaugsmē. Projektā kopā ar Kariņu piedalās Diāna Dzelme, podnieku darbnīcas īpašniece, Zane Lasse Lasmane, kuras uzņēmums gatavo somas pēc individuāla pasūtījuma, un Juris Cīrulis, zemnieks un biogāzes ražotnes īpašnieks. Ja mēs skatāmies kaut vai statistiku, tad mēs labi zinām, ka Latvijā uzņēmēji ir pārāk maz. Mums vajag cilvēkus, kuri faktiski izdomā, ka viņi paši uzsāk savu uzņēmumu. Un tur radās šī doma apzināt cilvēkus, kuri ir dzīvē izvēlējušies tādā spiestā situācijā, nevis uzdot emigrēt atstāt, bet veidot ko jaunu. Pats Krišānis Kariņš ir dzimis un audzis ASV, studējis filoloģiju, iegūs prestižu darbu pētnieciskā institūtā. Taču pēc Latvijas neatkarības atgūšanas, līdzīgi kā citi trimdas latviešu bērni, vēlējās palīdzēt atjaunot Latviju un pieteicās uz profesoru vietu Latvijas universitātē. Es ierados, es jau biju uzteicis darbu pētniecības institūtā Savienotajās valstīs, pārcēlos ar sievu šeit, devos uz to profesoru atlases konkursu. Un šajā konkursā mani ne tikai nepieņēma, mani atskaitīja no konkursa, tehniski argumentējot, ka es nevarēju pat pretendēt, jo man lūk nebija 10 gadu darba stāžu. Kariņš nokļuva Krustcelēs, atgriezties ASV vai palikt Latvijā. Viņš saskatīja šeit brīvu biznesa nišu un izveidoja uzņēmumu Lāču ledus. Spēja atrast risinājumu pat šķietamā bezdzējas situācijā ir raksturīga daudziem Latvijas uzņēmējiem. Taču vairumam jauniešu trūkst pieredzes, lai saskatītu dzīves piedāvātās iespējas. Tāpēc uzņēmēji nolēma kopīgi doties pie skolēniem. Vienu no iniciatīvas organizētajām lekcijām 12. Klašu skolēniem Jelgavā Kariņš vadīja kopā ar Juri Cīruli. Tā tiešām ir misija no vienas puses palīdzēja tādam cilvēkam kā Krišāns, un misija no otras puses palīdzēja tādam jaunietim to dažu minūšu laikā, kas ir līdz izšķiršanās. Varbūt ar savu pieredzi, varbūt ar savām veiksmēm, neveiksmēm, bet tomēr mēģināt ietekmēt, darīt viņu pozitīvas lietas. Juris Cīrulis, 5 minūtes. Jā, lūdzu. Viņš ir cilvēks, kurš sastapās ar to mūri un nevis uzdeva, bet atrada citu, es domāju, agrāk nedomātu ceļu un atrada, kā virzīties uz priekšu. Kad Jura Cīruļa govju fermas nākotne bija apdraudēta, kopā ar ģimeni nolēma veidot biogāzes ražotni. Baltijas mērogā tā ir visai unikāla nodarbošanās. Juris ir pārliecināts, ka viņa uzņēmuma panākuma atslēga ir tieši ģimenes atbalsts. Arī topošajiem uzņēmējiem Cīrulis to iesaka kā vienu no iespējamajiem darba modeļiem. Es neredzu nemaz Latvijai nākotni, ja nebūs ģimenes uzņēmumi. Ģimenes uzņēmuma nākotne lielā mērā ir atkarīga no bērnu attieksmes pret vecāku nodarbošanos. Kā zināms, savus bērnus pārliecināt ir grūtāk nekā svešinieku. Jaunākais dēls Oskars Cīruļa ģimenes uzņēmuma tapšanā piedalījās vēl kā bērns, bet kļūs pastāvīgs, kādu laiku tomēr bija pametis uzņēmumu. Viņš bija sastrēbies tajā laikā, kad mēs dzīvojam pa sūdiem, ja, reāli. Tā viņa bija atgrūdusi. Un tad, kad es ņēmu biogāzi kā nākošo soli virzībā uz priekšu, tā viņam patika. Un viņš atkal atgriezās. No 10 gadu vecuma, kaut kad var teikt, no dienu 5 celies,
desmitos vai gulēt, piecos, nu nevēlos to, nu. Tas bija tāds atklāt sakot sākumā bija tāds, nu vērtgadarbs. Nedzēja tam mēķi. Kādu laiku Oskars studēja, tad strādāja Latvijā, vēlāk ārzemēs. Tomēr galu galā atgriezās ģimenes uzņēmumā. Patiešu, ka man vajag savu potenciālu izgatavot kaut kādā uzņēmumā, kur es nezinu reāli, nu, no viņa labuma. Labi, es atdošu savus zināšanas visu kaut kam. Reāli es varu būt nākamajā dienā nevajadzīgs. Tā es labāk iegultu viņu savā uzņēmumā, ģimenes uzņēmumā. Izgājus cauri neskaitāmām grūtībām un pārbaudījumiem, pašlaik Cīruļa ģimene darbojas kā saliedēta komanda. Ja man šajā kompānijā, kas ir Vija Cīruli, Juris Cīrulis, Oskars Cīrulis, Pēters Cīrulis un Gatis Cīrulis, ja šajā komandā es nosauktu savu vietu, ja, un es esmu tikai tas ideju ģenerators. Bet, nu, paldies Dievam visiem pārējiem, ir tās īpašības, kas mani iztrūkst. Un tad reizē veidojās tā komanda, kas it kā, nu, ir sasnieguši kaut kādu zinām mērķi. Ja. Viņš aicina jauniešu saskatīt iespējas gan sevī, gan apkārtējā vidē, gan Latvijā. Tātad tās idejas, ko var darīt, viņas ir visu. Ir jābrīnās, kā mēs nepārkūpam pārējiem. Kādā mērķis, tāds konkrēts. Ot, es gribu sasniegt to. Lekcijas laikā skolēni uzdod visdažādākos jautājumus. Sākot ar to, kur iegūt starta kapitālu biznesam, un beidzot ar to, kādas ir perspektīvākās nozares Latvijas attīstībā. Skolēni dodas prom no lekcijas iegūšu atbildes, taču droši vien padomā ir jau citi jautājumi. Es gribētu satikt pēc gada vai diviem jaunus cilvēkus, kuri saka, ka viņiem nu, pēdīgi tā, nu, tas pēdējais mazais grūdienis varbūt ir bijis, ka viņi tomēr izlēma uzsākt savu uzņēmumu.